Pretrunīgu slavu iegūšo Siguldas un Rīgas centra rajona tiesu plānotā reorganizācija ir tikai pirmais solis plašākā tiesnoma reformā, kas tiek apspriesti jau kopš 2007. Gada. Vai tā beidzot izkustēsies no sastinguma, vēl grūti spriest, bet mazo tiesu apvienošana varētu saīsināt tiesāšanās ilgumu un uzlabot tiesu uzticamību. Turpināja Gars Lazdiņš. No nākamā gada 1. Marta Rīgas centra rajona tiesa un Siguldas rajona tiesa vairs nepastāvēs. Tās tiks reorganizētas pievienojot citām tiesām. Tas iecerēts kā sākums plašākai reformai, bet grūti nepamanīt, ka pirmās reorganizācijai izvēlētas tieši tās tiesas, kuras pēdējā laikā pamanījušās iegūt pretrunīgu slavu medijos. Tieši tās savos pētījumos par maksātnespējas procesu dīvainībām minējusi žurnāliste Indra Sprance. Viņa Latvijas televīzijai uzsver, ka kopumā iecerēto reorganizāciju komentēt nevar, bet mazajās tiesās, kurās strādā 3 līdz 4 tiesneši, problēmas ir. Nejošības princips lietu sadalē faktiski nedarbojas. Mazajās tiesās ir 4 vai pat 3 tiesneši. Daļa no tiem ir civillietas skata, daļa krimināllietas, kas nozīmē, ka, piemēram, tādas maksātnespējas lietas praktiski tiek izlozētas starp diviem vai vispār automātiski nonāk vienam tiesnesim. Un tas, ko mēs praksē redzam, ka uzņēmēji šo situāciju izmanto un mums, oficiāli nezināma iemesla pēc ir virkne firma, kas pirms tiesiskās aizsardzības procesiem vai maksātnespējas lietām pārceļās uz šiem tiesu apgabaliem. Piemēram, Siguldas rajona tiesā šobrīd strādā 3 tiesneši. Viņu skaita palielināšanu kā ieguvumu min arī politiķi. Lielāks tiesnešu skaits vienā tiesā, kas nozīmē, ka, protams, ir, teiksim, šie specializētie tiesneši, un, piemēram, lietu pārdale starp diviem vai trīs tiesnešiem droši vien atšķirās no lietu pārdales starp 7 vai 10 tiesnešiem. Tikmēr reorganizācijai nozīmēto tiesu priekšsēdētājs par plānu skaļu sajūsmu nav paudušas. Piemēram, Siguldas rajona tiesas priekšsēdētājas pienākumu izpildītāja Māja Andersone pauda tikai piesardzīgu optimismu. Es domāju, ka šobrīd man grūti spriest, kā tas būs, ka tās reformas izies cauri, bet droši vien, ka kaut kāds rezultāts būs. Varbūt samazināsies lietu skaits vai attiecīgi tiks ieviesta specializācija. Es domāju, ka būs rezultāts. Reorganizācija gan ir tikai administratīva un nenozīmēs, ka cilvēkiem no Siguldas turpmāk uz tiesu būs jābrauc uz Ogri vai Rīgu. Pēc apvienošanas vairāk noslogotā tiesa daļu savu lietu varētu novirzīt mazāk noslogotēji. Tādējādi samazinot tiesāšanās ilgumu. Aigars Lazdiņš, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija. Par tieslietām noteikti arī rīta panorāmā rubrikā 100 krēsli par pret tiks iesbijušais tieslietu ministrs Jānis Bordāns un tagadējais ministrs Gaidis Bērziņš.